Redījumā skatieties! 13 komandas iepazīst novadu un apkārtni autofotorallijā. Limbežos aizvadīts prāta spēļu Latvijas kausa posms. Skolēni satiekas 2. Latvijas izglītības iestāžu tautas mūzikas festivālā. Pašvaldības aģentūras ALDE rīkotais autorallijas Limbežu novadā ir jau vairāku gadu tradīcija, un arī šī pavasara rallijā saulainā sestdienā bruņojušies ar kartēm, arī maisiem, kuros savākt pa ceļam pamanītos atkritumus, jo tā bija lielā stalkas diena, braucienā pa novadu un arī apkārtējām teritorijām devās 13 dalībnieku komandas. Jau ceļa vēļu, ciekamies finišā. Pēdējās sekundes. Tas ir turbūt vienreiz jau bija tur pārcerē. Jā, man nav bijis, bet Jānim ir bijis tā kā, jā, visai tiek. Komandām bija uzdevums 4 stundās savākt pēc iespējas vairāk punktu, nokļūstot kartē norādītajās vietās, atrast fotogrāfijā redzamo objektu, pie tā nofotogrāfēties. Turklāt fotogrāfijai jābūt precīzi tādai kā uzdevuma lapā. Kopējais maršruta garums bija ap 250 km. Ir 34 kontrola punkti, ir pa lielām ir viens punkts vienam kontrola punktam, bet tie ir 3 punkti, bet tie ir, kur ir jāpaskrien un jāpameklē. Jo viens tas, ka tu vienkārši brauc ar mašīnu, tu vari ceļmalā atrast, bet trīs tas ir, un ir arī tādi, kur ir uzdevumi būs jāpilda. Tā kā sadarbojāmies ar Liepupē ar kaķenbolu, un tad viņiem tur būs ar kaķeni jāpadarbojās, lai varētu nopelnīt punktus. Tā kā man liekas, tas ir tik paši. Jā, lai tā siltrāks tas braukies. Jā, lai nav tā, tikai skrien nobildē, un vēl viņiem šogad ir tā, kas izdomāja vēl tādai jautrībai, ka viņiem ir talismans mīkstā mantiņa, un ka lai viņi neaizmirst to mīksto mantiņu, un visu laiku ir bildē jābūt vienam no dalībniekiem komandas un tai mīkstai mantiņai. Tā, nu, lai ir arī jautrība, ja bērni arī piedalās, un tas mēs bērniem ir paši. Daudzi no dalībniekiem rallijā piedalās ik gadu. Arī šoreiz no jaunu klāt pienākušas vien dažas komandas. Viņu vidū arī komanda, ko sastapām Lembužos kaķenbolā. Izrādies kādu kājumā, būs vienam cilvēku mērķīgs. Tā nāk ar tuvāk, labāk. Šeimēšana. Parasti pārlādējā veiklāko roku, kaķina tur vajākajā. Es esmu labraucis pārlādējā labo. Jā, labi. Tā, kaķina šāri, bumiņa. Ir arī tādi pirks lietas iekšā piepusē un no sānu šāri saņem. Jāatcerās. Kā jums iet šodien? Labi, objekts ir interesanti meklēt, jo viņi ir tādi neatsīskrītoši. Jā. Mēs jau noskatījām, ka citi jau nepareizās bildes nofotografējuši citos objektos. Tā, forši. Var iekrist uz bildēm, jo Lembužu zīme, piemēram, arī mēs jau trīs vietās redzējām, bet tikai viena rīstā. Jā. Pēc bildes skatoties, ļoti jāsako līdz, kas ir fonā. Tā kā. Bet forši, forši. Nu, rīkotāji ir diezgan fiņķerīgs tos uzdevumus. Jā, mums ir aizdomu, ka rīkotājiem viens uzdevums ir, vai nu, redz, ka tās bildes fotografētas pirms plaukuma, un tad vienu vietu pusstundu vienu bija meklējuši, mēs arī neatradām. Mums ir aizdomas, ka viens treps tur iespējams pazudušas vienkārši par to laiku, kamēr pienāca. Bet nu, varbūt mēs tiešām neieraudzījām. Tā, visu noteikti nepaspēsim, tas vairākā skaidrs orientējamies pagaidām uz lielākiem punktiem. Kā tā? Kā izdomājāt piedalīties? Pirmo reizi, ja jau ir zināmas dienas? Nu, vīrs taisīja pārsteigumu dzimšanas dienas, nu, un tad līdz šodien nezināju, ko mēs darīsim, tā kā. Svinām dzimšanas dienas. Tā, tas vēl forša aktivitāte? Jā, ļoti, ļoti. Daudz ko ieraudzīt, jā. Var būt dabā, un laiks arī, taču atļauj ļoti šeit, jā. Jauki. Super. Pabūt kopā dabā. Pēc 4 stundām komandas satikās finišā atpūtas bazē Dzenīšu pie Lādes ezera. Kamēr pasākuma rīkotāji skaitīja iegūtos punktus, dalībniekiem, protams, lielākā spriešana, kā tad kuram gājis, kas atrasts, kas nav pamanīts. Skultē, nu, nebēc savā skultē šajās tā jums vajag. Šeit bija Zenieks ciemā. Tu sāk par daudz ciemā? Jā, viena ir Zenieks. Mēs pirmās paņēmām. Nu, forši gāja, nu, forši grūti, jā. Izbraucām visas brikšņas, kur nekad nebijām bijuši, bet labi gāja, interesanti.
Dabūjāt arī maldīties? Nē, pirmā sērts dabūjām. Pirmā sērts dabūjām, kādu stundiņu no trijām pamaldījāmies. Nu, tā kā bija diezgan sarežģīti. Bet reāli kādā stundi. Bet mēs uzvarēsim. To mēs vēl redzēsim. Sarežģīti, nu bija sarežģīti. Varbūt tie punkti nebija tik varbūt. Es nezinu, varbūt viņi bija precīzi, vai nebija, mēs neatradām. Varbūt katrā ziņā visas lapiņas aizpildījām, kas bija tās rakstāmās lietas. Un, nu, mēs komandā sadalījām uzdevumus. Bija Viktorīna, un bija stūrmans un šofers. Mēs bijām tie gudrie cilvēki, kas pildīja Viktorīnu, kas uz savu erudīciju pierādīja. Un, mūsu kolēģi bija nu, tie, kas atbildēja par punktiem uz ceļa. Atrast bija viegli, jā. Šur tur bija nepareizā vietā iezīmēts kartē, bet citādāk baigi forši. Atrast viegli. Saules spīd, laiks forši. Jāmeklē, kur ir alus. Pirmo reizi ne jau droši vien, taču jau nē, mēs jau tā esam, cik ir būts. Cik ir vispār taisīts šis pasākums, tik arī ir, viņai ir piedalījušies esam. Mēs jau tā vairākus gadus esam braukuši. Labs pasākums, patīk jums? Mums patīk, mēs jau tagad te braucam kādus gadus. Piekto? Jā, tagad iznāk piekto pēc kārtas. Piekto, jā. Jā. Kāpēc? Var kaut ko ieraudzīt jaunu droši vien vai? Nē, nu tāpat es kaut kā cik ilgi tā pa kurtu brīdīs jau jāpaskien apkārt apišķinā. Mēs kādreiz jaunība orientēšanos skrējām. Bet tagad ar kājām? Ar kājām, jā. Tagad ar kājām nejaudā, tad braucam ar šī. Un tad jau apbalvošana. Pie balvas tika gan tie, kas finišējuši pēdējie, gan interesantākais komandas noformējums, tāpat kā arī novērtējums precīzāko fotogrāfiju autorus. Un pirmajā vietā ar vairāk nekā 170 nobrauktiem kilometriem un visvairāk savāktajiem punktiem. Pirmā vieta! 55 punktiem. Dodās uz Kaķenbolu. Kas tas tā? Tā grupa saucās L.E. Ratatvīs. Nē, L.E. Kurā Nākamais auto rallijs Limbažu pusē no rudenī, kas arī ir tradicionāls pasākums, un tas ir nakts rallijs ar Rogainīgu punktiem. Savukārt visi orientēšanās cienītāji jau 10. maijā būs gaidīti uz Aldas orientēšanās seriāla noslēdzošo posmu. Tas šoreiz brīvā dabā un starts pulksten 6:00 vakarā pie Lādes ezera. Pagājušajā Latvijas simtgades gadā iesākusies arī šogad turpinās izklādējoša erudīcijas spēle prāta spēļu Latvijas kauss. Šogad turnieris līdz pat rudenim norisinās 34 Latvijas vietās, un viens no posmiem pēc kārtas 18. Norisinājās Limbežos. Aizvadītajā gadā mēs spēlējām Latvijas kauss, kur visi jautājumi bija par Latviju, tāpēc, kad tas bija tā kā Latvijas simtgadē veltīts pasākums, bet ņemot vairāk to, ka mēs redzējām, ka cilvēka atsaucība ir tiešām liela, tad sapratām to, ka šogad ir obligāti tas jāturpina. Un šogad jau mēs arī uztaisījām ceļojošo kausu, ja aizvadītajā gadā šis simtgades kausu tā trofeja palika pie uzvarētājiem, tad šogad jau ceļojošais kauss tiks pie kādu un uz kādu pašvaldību uz kādu laiku, un tad jau nākamie jau cīnīsies par šo pašu kausu, tikai plāksnīti liksies klāt, kurš kurā gadā ir uzvarējis. Turnīra rīkotājs stāsts, ka citviet pasaulē šādas spēles jau visenis ir populāras un priecē, ka arī Latvijā iedzīvotāji vēlas pārbaudīt savas zināšanas, erudīciju, dažkārt arī attapību un piedalīties prāta spēlēs. Anglijā jau šādas spēles sen spēlē. Tāpēc vienkārši domājam uztaisīt kaut ko tādu Latvijā un redz, cilvēkiem iepatikās un tas ir ļoti patīkami. Jā, jāsaka, pēdējo gadu laikā tas tiešām ir kļuvis ļoti populāri. Ir dažādas iespējas, dažādas ļoti, erudīcijas. Ļoti daudz un ļoti dažādas. Bet tas ir ļoti pozitīvi, jo cilvēki ejot, viņi spēlējot, pirmkārt savādāk pavada laiku, otrkārt daudz vairāk visu kaut ko jaunu uzina, pavada savstarpēji komunicējoties, jo mūsdienās ļoti daudz cilvēku sēž tomēr mobilajos telefonos, a šeit mobilo telefonu izmantot nevar. Kā rezultātā ir šī te savstarpējā dzīvā komunikācija, kas mūsdienās manā skatījumā ir ļoti svarīga. Tā kā ļoti pozitīvi, esmu ļoti priecīgs par to, ka cilvēki ar šādu lietu nodarbojās un tādējādi arī, ja viņi spēlē dažādās vietās dažādas tās spēles, tad jau nākot uz Latvijas kausu, kur cīnīties par šo te trofeju, viņi jau ir zinoši, zina, kā jāspēlē, kas ir jādara, kādā, kā ir jāveido komanda, nāk un jau spēcīgi tādi cīnītāji. Kurš jums domā jautājumus? Es, brālis un vēl mums talkā nāk ar Ivo Krumholz. Vai tas nav diezgan sarežģīti katru reizi kaut ko jaunu izdomāt. Protams, bet tas ir ļoti interesanti. Tas ir ļoti interesanti, un kā jau mēs arī vienmēr esam teikuši, ir ļoti interesanti tas, ka tu
lasi, uzzini daudz ko jauna, bet tā, kad tu cilvēkiem uzdod šos jautājumus, viņi zina atbildes uz to, ko varbūt tad, ka es kaut ko jaunu pats priekš sevīm uzzinājis. Limbažu spēlē piedalījās 15 komandas, kas aizvadīja divas spraigas stundas, meklējot atbildes uz jautājumiem par dažādām tēmām. Mēs pa Latviju braukājam vienkārši saprotam to, ka cilvēki ir ļoti zinoši, ļoti daudzpusēji un ļoti zinoši. Tas ļoti patīkami to novērot, tāpēc arī mēs tēmas liekam iekšā dažādākās. Ir pieņemsim, kas atnāk ar jaunākiem bērniem, tad varbūt viņiem tur kaut kas no multfilmām ir, nu, kas viņus tās saista, vai ne? Tad ir varbūt kaut kas no vēstures. Nu, īsāk sakot, spēlē var katrs, manuprāt, cilvēks atrast kaut ko priekš sevis. Tāpēc mēs cenšamies taisīt, lai viņi būtu pēc iespējas daudzveidīgāk. Katrā spēlē ir arī kārta, kurā jautājumi ir par konkrēto vietu, kurā tā notiek. Tā bija arī Limbažos. Nosauciet pagastu Limbažu novadā, kurā ir dzimis Baumaņu Kārlis. Attēlā redzams kāda pagasta ģerbonis, kurš atrodas Limbažu novada ziemeļaustrumos. Nosauciet šo pagastu. Pagasts Limbažu novadā, kurā ir dzimis Baumaņu Kārlis, tas ir Viļķenis pagasts. Trešajā bija ienosauts ielas, kuras atrodas attēlā redzamā ēka, tā bija Burtnieku iela. Ceturtais attēlā redzējām kādu pagastu ģērponu, kurš atrodas Limbažu novada ziemeļaustrumos, un tas ir Katvaru pagasts. Pēc divām stundām un 10 jautājumu kārtām saskaitot punktus tika noskaidrot uzvarētāji. Godalgotās vietas gan tika komandām, kas nebija no Limbažiem, tomēr spēles dalībnieki atzina, šis bijis lielisks pasākums. Kur vieta mums ir? Sestā? No piektās līdz septītē padalītā. Necerējām. Vienās punktu, kas ir svinējām. Pirmo reizi šādā aktivitātē? Es ne. Es vieti Rīgā. Jā. Arī. Jā, pirmo reizi. Nu, Limbažos pirmo reizi kaut kas tāds un jāizmanto bija jāatnāk. Nebija varianti īsti. Un kā patika? O, īstenībā ritīgi labi. Ir pat čom, varētu braukt uz citiem posmiem arī. Tā kā, jā. Bet cepur nost organizatoriem par kaut kas tāds izveidots. Jā. Kāda bija jautājuma grūti? Viduvēji tie jautājumi, jā. Fija tematika, kur fija tāda it kā jāzina, bet tai pašā laikā uzrakst un tad ir domā, nu labi. Būs jābūt, bet beigās nav. Jauki bija. Un daudz dalībnieku vispār ļoti jauki. Ļoti patika, es domāju, tiešām mums komanda ir vienkārši lieliska un mēs tā, tas spēles ritms tāds ātri domāt un tā tiešām ļoti tā saliedēta komanda un tā ļoti daudzpusīgs cilvēki. Jā, labāks rezultāts nekā mēs gaidījām, jo mēs negatavojamies, nācām ar domu, ka vienkārši labi pavadīsim kopā laiku, tā izsmiesimies pēc tam. Jā, jā. Tā kā jā, mēs esam izpildījuši plānu pilnībā un pārpildījuši, man liekas. Jā, jā. Kādi bija jautājumi? Daļa? Ļoti viltīgi jautājumi par tiem jūras braucējiem, sevišķi viltīgi. Un par autobūvi strakāk. Jā, jā, jā. Daži tāds tēmas, ko vispār tad viens no mums. Nu, autobūvi mēs laikam neviens neesam speciālisti. Nu jā, mēs tur izdomājām atbildes. Loģiski izdomājām, bet tā nezinājām. Visstrakākais, ka tas, ko tu tā kā zini, tajā brīdī izkrīt no galvas. Tā kā, piemēram, pa laimi. Es konkrēti zināju, kas tas par cilvēku ir, bet es neatcerējos uzvārdu. Es ļoti ceru, ka šādi pasākumi būs aizvien vairāk un tie tikai popularizēs interesi par atjautību, par zināšanām un vairos tikai kopīgu komandas garu. Katras turnīra spēles pirmo trīs vietu ieguvēji sacentīsies pusfinālā un tad jau labākās 5 komandas finālā, kas notiks novembrī. Noskaidros, kura šogad iegūs prāta spēļu Latvijas kausu. 2014. Gadā Jēkabpilī notika pirmais Latvijas izglītības iestāžu tautas mūzikas festivāls, un nu pēc 5 gadiem šāds pasākums gadu pirms skolēnu dziesmu un deju svētkiem notika atkal, šoreiz Limbežos. Dienas pirmajā pusē visi kolektīvi satikās kopmēģinājumā.
Pasākuma rīkotāji no Valsts izglītības satura centra stāsta, ka tāda arī ir galvenā šī pasākuma doma – iesildīties pirms nākamā gada skolēnu dziesmu svētkiem. Dalībnieki ir gan kapeles, gan instrumentālie un vokālie ansambļi, un tieši tas dod šī festivāla īpašo noskaņu, jo bērni ne tikai dzied, bet arī paši muzicē, turklāt izpilda latviešu autoru darbus. Ļoti labi, ka varam tikties ar labām grupām, ar draugiem, ka varam sadraudzēties, un tam ir jāturpinās. Un vēl kas, ka tā tautas mūzika, tieši par tautas mūzika, tā tiek tomēr turpināta, uzturēta un dota joprojām. Nu jā, nu interesē bērniem arī tomēr jā, mācīties jā, spēlēt, ir. Dziedāt tīri to latviešu tautas mūziku. Tad, kad tautas mūzika dzied, tad bērniem pilnīgi izmainās atskats, izmainās viņa enerģija. Jā, un tā kā es domāju, ka mēs varam būt ļoti lepni par savu latviešu tautas dziesmu, par vispār par mūsu dziedāšanas kultūru, jā, jo man liekas, ka nekur pasaulē tādas nav. Skola programma piedāvā dažādas lietas, un ik pa brīdi mēs jau arī saviem bērniem kaut ko piedāvāja no angļu valodā rakstītas muzikas, un viņi labprāt, protams, viņi dzied, bet ar laiku pierādās tas, ka tas, ko mēs esam nodziedājuši latviski, tomēr ir dziļāk un nopietnāk un paliekošāk. Es domāju, viņas psihē un arī... Bet beigās viņi nenožēlo visu to, ko viņi ir nodziedājuši latviski. Brīnišķīgi ir forši skolotāji, kuri spēja aizraut, kuri iedrošina, kuri iemāca šīs pamatprasmes. Tas jau nav kuram katram iespējams. Liekas, tā no malas mēs paskatīsimies. Nu kas tad tur ko nepaspēlēt? Bet ja mēs skatāmies, ka skolotājs ir tā unikālā persona, kas iemāca pašus pamatus tādam bērnam, kas neko neprot, kas nav mācējis, bet iemāca, iedrošina un aizrauja, ka viņš spēlē pēc tam brīvi, muzicē brīvi ne tikai Latvijā, bet brauc pasaulē dažādos konkursos, dažādos festivālos un parāda to varenību, kāda ir. Un šeit būtībā visi ir interešu izglītības pulciņu dalībnieki, gan no Liepājas, gan no Līvāniem, gan no Daugavpils, Cēsis, Valmiera, Rīga, Tukums un vēl un vēl. Tātad visa Latvija pārstāvēta un viss muzicē. Jā, jo gribētu teikt, tas tomēr ir mazliet sarežģītāk nekā tikai dziedāt, vai ne? Protams, jā. Jo katrs jau katram jāizpilda sava partija. Katrs spēlē savu instrumentu, katram ir sava tieši noteiktā tā partija, kas ir jānospēlē un tēmas un frāzes, un tas viņam ir jāizdara. Un ir Lai skanētu orķestris, ir katras instruments no svara. Gatavošanās nākamā gada skolēnu dziesmu un deju svētkiem jau sākusies. Šogad kolektīvu piedalījās repertuāra skatēs, bet nākamajā mācību gadā jau priekšā atlases skates. Mainās vecuma posmi, mainās klases, bērni izaug, un mēs varam balstīties tikai uz beidzamā gada rezultātiem. Pirmās atlases skates jau dziesmu un deju svētku. Svētkiem šī gada rudenī būs mūsdienu deju kolektīviem. Gatavojot lielo mūsdienu deju uzvedumu, kurš būs Ķīpselā, arī otro reizi tik liels uzvedums, tad tas būs pirmās skates, jo tur ir papildus vēl gatavošanās tieši tiem kolektīviem, kuri būs svētkos. Bet pārējiem kolektīviem visiem skates sāksies februāra mēnesī un pakāpeniski vispirms dejotājiem, tad vienlaikus ir tautas mūzikas kolektīviem, vokālajiem ansambļiem, pūtēju orķestriem, pēc tam aprīļa mēnesī skates sāksies visiem koriem un tā mēs veidojam, lai tie svētki būtu, jo priecē tas, ka ir arvien vairāk un vairāk dalībnieku. It kā šķiet, ka bērnu skaits samazinās, skolēnu skaits samazinās, bet tomēr Latvijā kultūra izglītības tradīcija ir ļoti spēcīga. Un, nu jānotur mums pieaugušajiem, ka šī tradīcija arī turpmāk dzīvo, jo nu, mēs jau esam izgājuši tam cauri, esam piedalījušies, zinām, ko tas nozīmē, un tiem bērniem jau jāiemāc. Tas līdzdzīvojums, līdzpārdzīvojums, kas ir pašos svētkos, ka tu esi lielajā deju laukumā, lielajā uzvadumā, ka tu dziedi lielajā kopkorī, kur ir tūkstošiem balsis, nevis tikai viena kora balsis, un ka tevi satur rokās diriģents, jo nākamais gads būs interesants, gan ar Meža parka lielo estrādi, kur pirmoreiz varēs pārbaudīt, kāda ir jaunā estrāde, kā skan, cik daudz dziedātāji var pulcēties, kā var piepildīt.
un tā mēs kopīgi strādājot veidojam. Tautas mūzikas festivāla dalībnieki piedalījās ne tikai koncertā Limbažu kultūras namā, vairāk ansambļi rīta pusē devās ar priekšnesumiem iepriecināt bērnu dārzniekus, tāpat notika arī muzicēšana brīvā dabā, ar koncertu pieskandināts Burtnieku ielas kvartāls. Man ir prieks, ka jaunieši mīl tautas dziesmu. Ja? Viņi ar tādu deksmi gatavojas, lai gan mums vakar bija Vidzemes koru skate. Neskatoties uz to, mēs gatavojāmies šim pasākumam. Šodien esam saulainajos Limbažos. Un ar tādu prieku es skatos, kā puiši aizmugurē tik dedzīgi dzied, un man pašai milzīgs prieks. Un turēt godā mūsu latviešu tautas dziesmu. Tas ir miljons. Esam ļoti, ļoti priecīgi sabraukt kopā un sadziedāt kopā ar visiem novadiem. Mēs esam Līvānu bērnu un jauniešu centra vokālās studijas Purgaliņas. Un patiešām jauks. Lai visiem izdevusies šī diena, lai skaisti svētki. Paldies. Un arī darbs ārkārtīgi interesants. Un es domāju, orķestrim bija milzīgs puls jāpieliek, lai to sagatavotu dziedātājiem vieglāk. Bet katrā ziņā enerģija, tā ir enerģija mūsu, kas nāk no visām pusēm, no visiem spēkiem. Gan no instrumentiem, gan no dziesmām. Jā. Festivāla laikā izskanēja arī īpašs skaņdarbs, ko virsdiriģenta Jāņa Grigaļa vadībā izpildīja visi festivāla dalībnieki. Komponista Imanta Mežarauba rapsodija kantāte, nu ir laiks Rīgā braukt, kas savu pirmatskaņojumu piedzīvoja 2005. Gadā skolēnu dziesmu un deju svētkos un plānots, ka vokālie un instrumentālie ansambļi to izpildīs arī nākamgad. Mikaiņa, Rīgas kalnu akmeni.